Sveiki, skatītāji! Šodien manā video auditorijā ir viesis. Lielisks lektors, RTU pasniedzējs, mans doktorantūras kolēģis, būvniecības procesa pārzinātājs, Latvijas inženieru konsultantu asociācijas valdes loceklis Jānis Uzulēns. Un Jānis šodien atbildēs uz jautājumu, kas ir inženieru konsultants? Paldies, ka uzaicinājumu. Lai atbildētu uz jautājumu, kas ir inženieru konsultants, mums ir jāsāk ar pavisam citu lietu. Visticamāk, katrs no jums dzīvē ir saskārušies ar ideju vai domu, ka vēlētos kaut ko uzbūvēt. Un galvenais jautājums, kad jūs vēlaties kaut ko būvēt, ir kā to izdarīt. Kas man ir jāizdara, lai vispār varētu sākt būvēt, pie kā man ir jāiet, ar ko man ir jārunā. Un ļoti bieži šajā pašā brīdī, vai proti brīdi pēc, rodas pirmā kļūda, ka jūs sākat apzināt paziņas, draugus, vēl kādu, kurš kādreiz kaut ko ir būvējis, un jūs jums uzdodat jautājumu, nu kā tu darīji? Un šāda rīcība ļoti bieži būvniecības procesā noved pie tālākām kļūdām, kas katrā nākamajā būvniecības stadijā maksā dārgāk, un gala rezultātā jūs visticamāk saskarties ar trim lietām, kad ir uzbūvēta ēka vai kāda būve, kad tas ir bijis dārgāk nekā es domāju, tas nav tā, kā es to vēlējos, un tas notika krietni ilgāk nekā es to biju iecerējis. Lai novērstu visu šīs trīs kļūdas, kas maksā laiku un naudu, un galā noved pie ne pašām vēlākamajām emocijām, proti tas, kas ir uzbūvēts, nesagādā īstu baudu, ir svarīgi noalgot profesionāļus. Profesionāļus būvniecības procesā sauc par inženieru konsultantiem. Ko viņi dara? Inženieru konsultanti palīdz jums saprast, kā realizēt jūsu ieceri, sākot no brīža, kad jūs esat izdomājis, es vēlos būvēt, piemēram, tiltu pāri Gaujai. Profesionāls inženieru konsultants, kuram ir pieredze tiltu būvniecībā, jums pastāstīs, kā notiek tiltu būvniecības process, kādas izpētes jums ir jāveic, kādu labāk izvēlēties būvniecības metodi, kādus nosacījumus iepirkumā. Viņš spēs jums dot prognozes, cik maksā šis būvniecības process, un visticamāk, pie viena izvēloties arī vēlamo līguma formu, viņš jums spēs pastāstīt, kā būtu pareizi sadalīt riskus būvniecības procesā. Proti, kuru risku jūs uzņematies kā ieceras autors, kuru uzņemas, piemēram, arhitekts, būvprojekta autors un kuru uzņemas būvnieks. Līdz ar to, inženieru konsultants faktiski ir jūsu intelekts noteiktā laika periodā, kurš spēj novest jūsu vēlamo procesu līdz gatavam rezultātam, proti līdz eksploatācijā nododamai būvei, tā, lai jūs nebūtu zaudējis laiku, lai jūs nebūtu pārmaksājis par savu darbu, un lai jūs visticamāk saņemtu to rezultātu, kur jūs tiešām vēlējāties saņemt. Mēs varam rezumēt iepriekš sacīto. Tātad pamat problēmas būvniecības procesā. Viens, mēs nezinām, ko mēs darām. Divi, mēs izvēlamies nepareizos konsultantus. Trīs, mēs izvēlamies nepareizo būvniecības metodi. Četri, pirms izvēlēties būvniecības metodi, mēs absolūti neveicam pietiekamu izpēti vietā, kurā notiks būvdarbi. Ļoti bieži mēs kļūdamies ar iepirkumu, tātad kā veidot iepirkumu, kādas prasības izvirzīt pretendentiem. Un tā rezultātā, sumējot visus ne, mēs nonākam pie atziņas, kur es jau sacīju, ka katra kļūda, ko jūs pieļaujat ieceres sākumā, to nenovēršot, saulēcīgi nenovēršot, jums maksās varbūt 5-10 reizes dārgāk būvniecības procesā, un rezultāts, ko jūs sasniegsiet, būs visticamāk ne tāds, kādu jūs vēlējāties. Un
Tāpēc kā galveno atziņu ir svarīgi izdarīt pavisam vienkāršu, ka ir jāiemācās saprast, ka riskus, kas ir būvniecības procesā un viņi ir vienmēr, ir jāpārdomā un jāuztic tam būvniecības procesa dalībniekam, kurš viņus var pārvaldīt vislabāk. Mēģināsim īsās tēzēs saprast, ko tad dara inženierkonsultants. Vienu lietu viņš pārstāv būvniecības ierosinātāji visās būvniecības procesa stadijās. Ar piebildi, ka atsevišķās būvniecības procesa stadijās inženierkonsultanta loma var palielināties vai samazināties atkarībā no izvēlētās būvniecības metodes un noslēgtā līguma. Otra lieta – inženierkonsultants nodrošina profesionālu, kvalificētu konsultāciju un procesa vadību, būvniecības procesa vadību visā būvniecības procesa gaitā. Un trešā lieta ir tā, ka inženierkonsultants palīdz jums saprast, kāda ir jūsu kā būvniecības ierosinātāja atbildība, viņu profesionāli nodalīt no citu būvniecības procesa dalībnieku atbildības. Un visticamāk, pat rodoties kādiem strīdiem, tas ļauj un palīdz strīdu atrisināt ātri, efektīvi un ar ļoti zemām izmaksām. Inženierkonsultants tas nav viens cilvēks. Inženierkonsultants tā ir speciālistu kopa, kuru jūs izvēlaties katra konkrētā projekta realizācijai. Visvērtāk to ir izskaidrots ar piemēru. Pieņemsim, jūs vēlaties būvēt viesnīcu. Jums ir ļoti svarīgi izvēlēties speciālistu kopu, kas ir tieši specializējušies viesnīcu būvēšanā un ir uzbūvējuši pēc iespējas daudz viesnīcu. Inženieru konsultantā ietilpst arhitekti, inženieri, iespējams kāds būvnieks, kā konsultants, grāmatveži, ekonomisti, juristi, kuri pārvalda būvniecības tiesības. Un viņi kopā veido to institūtu, ko mēs saucam par inženieru konsultantu. Latvijā šogad, tas ir 2021. Gadā, ekonomikas ministrija ir izveidojusi darbu grupu, lai inženieru konsultants kā atsevišķi tiesību institūts vai kā konsultants būvniecības ierosinātājiem tiktu iekļauts būvniecības likumdošanā. Reizē gan jāsaka, ka patiesībā inženieru konsultants tādā vai citādā apmērā, bet Latvijā jau izmanto. Jūs ļoti bieži publiskajos iepirkumos varat izlasīt, ka konsultācijas iepirkumu veidošanā dokumentācijas izstrādē ir veicis kāds uzņēmums, kas ir varbūt ļoti labi, bet nereti šie uzņēmumi spēj sniegt tikai daļu no to pakalpojumu spektra, kas inženieru konsultantam katrā konkrētā projektā būtu bijis jāsniedz. Līdz ar to bieži līdz šim ir bijušas situācijas, ka inženieru konsultants ne līdz galam ir spējis nodrošināt kvalitatīvu būvniecības procesu, un jūs visbiežāk to presē lasot varat saskarties ar jautājumiem par papildus naudām, par strīdiem starp būvnieku un pasūtītāju, par strīdu starp būvnieku un arhitektu. Un ir pietiekami daudz skaļu procesu Latvijā, kurus atverot jebkuru no ziņu portāliem, jūs sapratīsiet, ka šī ir problēma mūsu būvniecības nozarē. To novērst var ar elementārām lietām, proti pārdomāti izvēlēties konsultantu, inženieru konsultantu, kas sastāv no daudz speciālistu grupas, sadalīt atbildības, sadalīt riskus un kvalitatīvi uzsākt būvniecības procesu. Un nobeigumā es vēlos pateikt, ka ir svarīgi, ka pārdomāti pārvaldīts būvniecības process nodrošina kvalitatīvu, pareizu un efektīvu resursu patēriņu būvniecības procesa laikā un vēlākajā būvas eksploatācijas laikā. Paldies jums!